Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā jau daudz vietas starp mākoņiem ir uzspīdējusi saule, bet Kurzemes ziemeļos šobrīd arī nedaudz sniega. Un tā kā aizvadītajā diennaktī un vakar dienas laikā daudz vietas sniega, tad uz autoceļiem vietām izveidojies arī aplidojums. Un šorīt grūtāki un apgrūtināti braukšanas apstākļi ir daudz vietu Vidzemē, tāpat arī Rīgā, Rīgas apkaimē un Ziemeļu Kurzemē. Šobrīd gaisa temperatūras vārstās Kurzemē no -4 līdz -7, -8 grādiem, valsts centrālajā daļā -5. -7. Valsts austrumos gaisa temperatūra šorīt no -2 līdz -9 grādiem. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr ir iespējams arī pavisam neliels sniegs. Valdošais būs lēns līdz mērens, rietumpuses vējš un dienā gaisa temperatūra Kurzemē un valsts centrālajā daļā +1, +2 grādi. Valsts austrumos gaisa temperatūra no 0 līdz +2 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, tomēr augsts šobrīd gaisa temperatūra. Tur -6 un daudz vietu izveidojusies arī sniega kārtiņa un rīta agrumā uz autoceļiem bija izveidojies arī aplidojums, tā kā autovadītājiem tas jāņem vērā dodoties savās ikdienas gaitās. Dienas pirmajā pusē iespējams arī neliels sniegs, dienā nokrišņi nav gaidāmi un ar mākoņiem uzspīdēs saule un gaisa temperatūra dienā būs robežās līdz +1, +2 grādiem, vakar pusē tā pazemināsies līdz -2.